Nu jā, un līdz ar to, ka man ir bijis tā pieredze nodzīvot Zviedrijā 20 gadus, tad es esmu redzējusi, ko viņi tur ir uzbūvējuši un kā no vienas no sociāli atbildīgākajām un turīgākajām zemēm ir izveidota darba nometne, kura visu laiku ieplūst imigrantu ordas, kuras pārņem to sabiedrību. Piemēram, tajā miestā, kurā es nodzīvoju 10 gadus, kad es tur ierados, veikalā vēl bija dāņu īpašnieki, bet tagad tur ir jau turki visu pārņēmuši, un tas ir turku centrs. Un tas ir ļoti raksturojoši priekš pilsētām un arī laukiem Zviedrijā tagad. Un tos, kas man nošokēja atgriežoties pēc 7 gadiem Latvijā, ir tas, ka šeit viss arī, nu, šeit viss notiek pēc Zviedru plāna, to es acīm redzam sajūtu. Viss, kas tur man bija pazīstams administratīvi un sistēmiski, šeit sāka visur parādīties. Un tā viņš ir. Tā viņš ir. Pārņēma mūsu bankas. Un tagad caur bankām notiek šīs teritorijas vadība. Un tātad tas absolūti nenozīmē to, ka mūs vada zviedri, tās ir tikai zviedru menedžments. Bet kas ir šo, gan Zviedrijas kolonijas, gan Latvijas kolonijas īpašnieki, tas ir atrodams caur izpēti, kurš ir pārņēmis, kādas korporācijas pārņēmušas Zviedriju un arī mūsu. Un protams, ir vietējie oligārhi, bet kapitāls jau ir tos oligārhus izveidojis. Tas ir ārzemju kapitāls, kas ir radījis šos vietējos oligārhus un kur tam ir pakļauti. Un tur ir ļoti vienkārša schēma īstenībā, kad kapitāls ir tikai pieejams cilvēkiem, kuri pakļaujas šīm ārzemju korporācijām. Pārējiem viņš nav pieejams. Un, ja jūs neesat gatavi strādāt pēc šo korporāciju plāna, jums nav līdzekļu. Jūs izbraucat un pazaudējat šo zemi. Un tur, protams, liela nozīme spēlē arī masoni. Un Zviedrijas karalis ir masonu virsvadītājs. Zviedrijā oficiāls, un visas profesionālās struktūras, kas vēl ir ļoti būtiski, kad īstenībā caur profesionālo struktūru radīšanu tika sašķelts cilvēks, un piemēram, pat lieli dziedātāji ļoti talantīgi dziedātāji, lieli mākslinieki, lieli uzņēmumu vadītāji. Viņi ir ieslodzīti kaut kādā mazā sevis izpausmē. Viņi nevar būt daudzpusīgi, jo viņiem nav laika sevi daudz savu personīgi daudzpusīgi attīstīt, un arī savai ģimenei viņiem nav laika, un dzimta ir īsti. Un kur nu vēl dzimtas aizsardzībai un sargāšanai? Un kur nu vēl dievsaziņai? Un dzīvei sirdsapziņā. Tas uzņēmumu vadītājiem būtiski nav iespējams, jo tur notiek izdzīvo stiprākie, talantīgākie, tie, kas vairāk pakļaujas, tie tur ir hierarkijas augškalos. Un tāpēc pats darba tirgus, kāds viņš šobrīd ir, pārprofesionalizēts un korporatīvs,
izraisa atomkara draudus. Jo cilvēki, kas ir tādā vāvers ritenī, vienā šaurā redzeslokā, nav dievsaziņā un nesargā savas dzimtes. Un no visas šīs schēmas mums ir jātiek vaļā. Un kā tikai nokriminalizē šīs korporācijas, viņas vairs nedrīkst radīt darba tirgu, viņas arī nedrīkst veikt patvaļu ar visām šīm sankcijām un teroru izpausmēm, kas mums šeit ir, kur visi šie rēķini, visi šie policijas no visām pusēm, gan uz ielām vajā cilvēkus tramvajos, gan iet izmest cilvēkus no mājām ārā, tad, kad ārzemju kreditoriem tas iepatīkas. Un paši policisti met ārā policistus no mājām. Neviens nevar neko iebilst. Tāda ir sistēma. Viņa ir burtiski kā kompjūters. Tajā vairs nav sirdsapziņas. Tur tev ir jādara tā. Un tu nevari, tev nedrīkst vispār ieklausīties savā sirdsapziņā, citādi tevi atlaidīs no darba. Tas viss ir burtiski krimināla schēma. Cilvēki vairs nevar būt cilvēki. Viņi jau ir kļuvuši par digitālas spēles izpildītājiem, kuri pat nedrīkst pielietot sirdsapziņu. Jo tad biznesismā peļņas maksimalizācija nebūs iespējama. Un tāpēc tas bizness ir noteikti vispār biznesa pamatpostulāti ir krimināli un nedrīkst pastāvēt. Mums ir jābūt tautsaimniecībai un tautvaldībai. Kā tas ir Satversmē paredzēts? Un šajā sakarā es gribēju par lieciniekiem piesaukt arī Irēnu Soprovsku un viņas grāmatu Sapratne, kas lieliski parāda mums, kā mums būt dzīves ziņā un izumēlos. Kā mums būt sirdsapziņā, dzīves ziņā un ar savu tautas garu apkopotiem. Un protams, Ernesta Brastiņa mūsu dievistības tūkstošgadīgā apkarošana. Bet jāņem vērā, ka tas pats ir arī Zviedriem attiecās, jo viņiem arī nav neviena senticības dievnama. Tas saucās zviediski Furntru, Asatru, un es tur arī Zviedrijā biju. Zviedrijas senkultūras garīguma paudēju valdē un redzēju, kā viņiem iet. Mēs Upsālā seno vikingu karaļu kapu kalnos rituālus veicām un mēs ar Rūtu tur dziedājām dūdieviņu. Tas viss ir ļoti spēcīgi un mēs esam ievibrējuši šo Baltijas jūras reģionu, lai atgūtu mūsu senču garīgās vērtības, mūsu sadzīves vērtību varas mehānismā. Un tas notiek caur saules gadskārtu, jo arī Zviedri un visā Baltijas jūras reģionā tautas un visā pasaulē
svin šo saules gadskārtu. Un mums šīte nu ir latviskās dzīves, viņas lieliski grāmatiņa arī Irēnas Saprovskas. Un viņas meitas Agnijas Saprovskas brīnišķīgie zīmējumi. Un te nu ir tas... Te ir tās gadskārtas, tas astoņu posmu cikls gadā, kuras svin universāli divsaziņas cilvēki visā pasaulē. Un te nu pie viena arī jāpiesauc ir. Mūsu Latviju raksti. Un tas, ka latvieši izbrauc ārā no Latvijas, ir resursu trūkuma dēļ, tāpēc, ka visās jomās mūsu līdzekļi mums ir sistēmiski ekspropriēti caur finansiālo, reliģisko un tehnisko sistēmu. Un šeit ir viens skats no mūsu senču dzīves, no pamatiedzīvotāju senču dzīves. Un tas, ka mums pat šobrīd nav resursu, lai tā dzīvotu, ir genocīda apliecinājums. Un mums noteikti jārod iespēja dzīvot daudz labāk nekā tā. Un mūsu deklarācijās ir pasludinātas tiesības. Un katram novadam ir jāpiešķir 999 hektāri. Un ka mūsu senči ir labi dzīvojuši. Par to vispār nav nekādu šaubu. Tas ir apliecināts mūsu senču arheoloģiskajos izrakumos. Un šī grāmata tam ir par liecību. Un vairāk mēs no Latvijas prom nebrauksim. Mēs cīnīsimies par savām pamatiedzīvotāju tiesībām šeit. Cīnamies. Jau cīnamies. Un paldies liels Solitē Lodiņai, kas ir izveidojusi šo latviešu ābeci, ko bērni var mācīties un apgūt. Latvisko dzīves ziņu no mazām dienām. Šeit ir arī darba grāmatiņa atbilstoša. Jo mūsu bērni ir pats galvenais. Un mūsu senču rakstība. Ir saistīta ar mūsu divsaziņu. Un viss Baltijas jūras reģions ir rūnu rakstiem pilns. Un ar rūnām ir iespējams arī tās lietojot sazināties ar augstākiem spēkiem un gūt atbildes uz būtiskos dzīves jautājumos. Un tas ir viens no tiešiem apliecinājumiem, ka ir daudz augstākas saziņas formas nekā telefons. Un tās mūsu senčiem vienmēr arī bija. Un atvērts. Jā. Un tāpat tās mums pašiem arī ir sava darbaugļa apmaiņas sistēma,
mēs esam restaurējuši koka naudiņu. Īri. Šis ir koka vērtspapīrs. Un otra puse glabājas rāmatvedībā. Un viens no iriņiem tiek iedots otrā darījuma pusē. Šeit ir darījuma puses iegravētas. Šeit ir zīmols, ķoniņa zemes. Un šeit ir grāmatvedības numurs. Un šeit ir ar romiešu cipariem darījuma summa. Un mums galīgi nav vajadzīgas tās bankas. Mēs varam paši sakārtot mūsu darba augļu apmaiņas iekārtu. Bet vienkārši ir jāpārstādas. Nevar turpināt izmantot viņu lamatas, jo tas ir viss šī banku sistēma, tās ir ērtības lamatas. Un ja mēs no tām neizrāpsimies, tad mēs no kolonizācijas un nāves slazdēm netiksim ārā. Un vēlas tiesai piedāvāt par liecību. Arī no likuma un valdības rīkojuma krājumiem brīvvalsts laika materiālus par to, kāda tad bija brīvvalsts laika valsts sistēma un kādas institūcijas un kā tur izdarbojās un kāpēc bija tā, ka šeit radās slimnīcas un skolas un kāpēc bija tā, ka ļaudis ar siltumu atcerās tos brīvās laika garu un iespējas un lai gan toreiz arī dzimstība nebija liela, tomēr valstī struktūras bija tautas rokās. Atšķirībā no patreizējās situācijas. Te gan jāpiemina arī, ka dzimstība vislabākā bija, arī pirms brīvās laikā. Toreiz ģimenes bija kuplas. Un to arī, to sistēmu arī vajag izmantot. Jo tajā lauksaimnieki kuplām ģimenēm bija ļoti vērtīgi. Un tātad no šiem ministru kabineta tātad likumu un valdības rīkojuma krājumā var atrast visus likumus, visus statūtus, piemēram Latvijas bankas statūti. Pats pirmais teikums jau ir Latvijas banka ir valsts uzņēmums. Tā ir pavisam savādāka banka. Un instrukcija par valsts aizdevumiem, ko ministru kabineta izdotie noteikumi paredz. Vispārējais nosacījums trešais ir tātad šajos punktos ir skaidri redzams, ka tā bija finansu ministrija, kas nodarbojās ar līdzekļu aizdevumiem. Aizdevumi saimnieciskās dzīves atjaunošanas fondā, gan kara izpostītās lauksaimniecības, rūpniecības, kuģniecības, zvejniecības un pilsētu un lauku labierīcību atjaunošanai, paplašināšanai lauksaimniecībām, jaunsaimniecībām un lauku kredītiestādēm.
Un tās visas bija pašas valsts kredītiestādes. Un tajā tad tika atjaunota gan rūpniecība, gan kuģniecība. Un lauksaimniecības atjaunošanai un jaunsaimniecībai bija specifiski aizdevumu veidi. Un to visu šī varēja pati ministrija. Tie var arī izpētīt, kā tika likvidētas muižnieku muižu kredītu savienības. Un tas, kas likās nepieņemams, to vienkārši ņēma un nolikvidēja. Un tā jādara arī mums. Likums ir pagasta padomes vēlēšanā. Pavisam savādāks nekā tagad. Likums par progresīvo ienākumu nodokli. Reku viss precīzi. Noteikumi par nekustamo īpašumu atsavināšanu un apgrūtināšanu. Rakstījis Meirovits, Holcmans un Kalniņš. Likums par darba laiku. Nedrīkst tik daudz strādāt, kā tagad cilvēki strādā. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam tur, kur esam cilvēkiem. Nav laika vispār būt par cilvēkiem. Valsts papīru spiestuves statūti ļoti būtisks aspekts. Mieru tiesnešu kompetences paplašināšana civillietās. Rūpniecības uzņēmumu ierīkošana un atvēršana. Par elektriskām stacijām. Jāsaka gan, kad ļoti ilgi viņi strādāja pie visu šitā. Vairākus gadus strādāja satversmes izveidošanu un visiem šiem noteikumiem. Likums par izvedmuitas tarifu. Ļoti būtisks likums. Šeit viņš turpinās. Kā mums ir ar izvedmuitu?
Muita, cik es atceros, aizgāja uz Eiropas Savienību. Kaut kad agrāk. Nav nejausmas. Noteikumi par meža aizsardzību. Un šitā ir tā, nav pareizā paka man īstenībā. Man bija vēl cita paka ar šitiem visiem statūtiem. Nē, es viņu paķēmu pareizo līdz. Un tur bija likums par augstskolām, par tautas augstskolām, kur arī bija rakstīts, ka tur bija, nebija prasība par certificētiem pasniedzējiem no valsts aparāta. Tur varēja augstskola pat izvēlēties, kas pasniedz augstskolā. Kas šobrīd ir pilnīgi neiespējami, kāpēc arī pasniedzēji augstskolās ir ļoti izdrējāti pēc Phi Beta Kappa metodu. Phi Beta Kappa ir vispasaules izglītības masona organizācija, kura visā pasaulē ir pārķērusi izglītības dizainēšanu un puspatiesību savārstījumu ar jaunai pasaules kārtībai vēlamiem maldiem. Un kamēr būs šī totālā kontrola pār izglītības aparātu, mēs nevarēsim vispār patiesību iegūt. Jo patiesība šobrīd ir aizliegta būtiski izglītības aparātā. Un tas viss mūs noved pie jautājuma par to, kā šis genocīds tik sistēmiski varēs tikt īstenots miera laikos it kā, ja? Un kā šīs korporācijas nokriminalizēt, ir vēl tāda iespēja to darīt caur konvenciju par genocīdu nepieļaujamību un sodīšanu par to, kas ir pieņemta 1948. Gada 9. Decembrī, tajusies stājus spēkā 51. Gada janvārī. Piezumē? Uznūk. Un tātad būtiskais šeit ir otrais pants. Ar genocīdu saprotam tādu darbību, kas tiek izdarīta nolūkā, pilnīgi vai daļai iznīcināt kādu nacionālu, etnisku, rasu vai reliģisku grupu kā tādu. Tātad A ir šādas grupas locekļu nogalināšana, B – nopietni miesas bojājumi, C – tīši dzīves apstākļu radīšana šādai grupai, lai to pilnīgi vai daļai fiziski iznīcinātu. C – līdzekļi, kuru mērķis ir novērst bērnu dzimšanas šādā grupā, E – bērnu nodošana spaidu kārtā no vienas cilvēku grupas otrā. Trešais pants – sodāma sekojoša darbība. Adopcija ārzemniekiem. Nu ja, A – genocīds, B – sazvērstība, kuras mērķis izdarīt genocīdu,
C tieša un publiska kūdīšana izdarīt genocīdu. D mēģinājums izdarīt genocīdu. Un E līdzdalība genocīdā. Un... Tāpēc ir ļoti būtiski izveidot kontrolas mehānismu, jo šīs genocīdu īstenojošās struktūras ir visprofesionālākās un visvairāk līdzekļu viņām ir. Un viņas strādā ļoti viltīgi. Tur tas runā vienu, bet dara pavisam ko citu. Ja? Runā ļoti skaisti un daudzsološi un būtiski ausis. Klausoties. Kaut kur saskārēs esmu to. Bet pēc tam, kad ir kaut kas jādara, tu skaties, viss ir otrādi, ja? Un visas iespējas ir pavisam savādāks, nekā viņi runāja. Un... Tādus viltvāržus nav viegli apstādināt. Te ir vajadzīgas radikālas metodes. Un vienīgā tāda radikālā metoda, kas mums ir, tas ir savas likumdošanas izveidošana un pilnīga nepakļaušanās šiem globālajiem un valstiskajiem kriminālajiem likumiem. Un arī šai tiesu sistēmai tā uz mums neatiecas, tāpēc uz pamatiedzīvotājiem neatiecas, jo tāpēc tā ir genocidāla struktūra caur patreizējo Latvijas un Baltijas jūras reģiona valstu tiesu sistēmu ir ekspropriēti visu šie pamatīdzotāji līdzekļi un nodoti ārzemnieku grupām, ja? Sistēmiski. Tālāk varētu pievērsties jautājumam par to, kad, ja izpēta, kas tad ir to korporāciju īpašnieki un vai tā ir kāda reliģiska grupa, tad tur ļoti ir runa gājusi par jezuītiem, par katoļiem. Tur arī ir liecība. Rutgers. Free Latvia kanālā ir Lāša Rutgera liecība, kurā viņš angliski gan pastāsta, un zviedriski ir arī no zviedru tiesas decembrī, kur viņš pastāsta par to, ka viņš ilgus gadus bija Stokholmā pētījis, kam pieder Sēdi banka un Wallenberg, kas it kā skaitās tās īpašnieki, nemaz nav tie īsti īpašnieki, jo tūreiz muguris stāv jezuīti. Nu, te mums ir tāds neliels piemērs no pašu žurnāla leģendas, kur noslēpumaini un varani ir jezuīti. Tāpat tās ir... Tāpat tās ir... Mūs aizvedzē. Thank you.
Dumpīgā Rīga, grāmatā Dumpīgā Rīga arī. Visam gan apakaļ. Tur ļoti, ļoti klāji bija rakstīts par to, ka Rīga pārvaldīja jezuīti. Šeit, piemēram, ir tas raksts par jezuītiem, ja? Mums arī, tad, kad 2011. Gadā es taisīju sauloru kursus, pie manis atnāca viens jezuīts arī. Un piedalījās visas 4 dienas un ļoti simpātisks puisis. Un viņš arī sniedza priekšlikumu par to, ko viņš uzskatīja. Bet viņš negribēja, viņu filmē, tā kā tur tas nav uzfilmēts tajos kursos. Bet viņa stāstījuma attēls ir fonā Jāņa Lejas vēstījumam tur. Un tur bija skaidri redzams, kad tur viņi bija attēlojuši saimu, tā bilde attēlo saimu. Un tur bija uzrakstīts skaidru gaiši, ka saimu vada Jehova. Ļoti interesanti, mēs tajā brīdī nošokēja. Es tā īsti nesapratu, ko viņa to gribēja teikt. Tikai pēc tam sapratu, kad bija vairāk izzinājusies jautājumos, cik tas ir patiesi. Un tad jautājums ir... Es vēl gribēju parādīt arī šo grāmatu, kuru var nopirkt depo. Jāņa Lejiņa zīmoks sarkanā vaskā triloģiju par 10 jevrikiem. Jūs varat iegādāties, lai gan jāsaka, ka pats depo mums nav ka mēs prasa lūdzām viņus palīdzēt mums ar atlaidēm Latviešu biedrības ēkas izbūvei. Tad depo mums atteica un tā nu nebija tā, tā bija, cik es sapratu, ne Latvieta, kur pieņēma to lēmumu. Bet vispār gūt atbalstu Latviešu biedrību kaut kādai finansēšanai bija pilnīgi neiespējami. Un tādā mērā no korporācijām. Un joprojām visā Latvijā nav nevienas dievturu svētnīcas. Un tas, ņemot vērā to, ka dievturu pasākumi visu laiku visur notiek un pašu spēkiem un uz Jāņiem Siguldā ir tūkstošiem cilvēku, arī pilsoņu kongresa vadītājs Edgars Alksnis vienā intervijā ir liecinājis, ka tauta Latvijā ir lielā mērā dievturi pārsvarā, bet viņiem ir uzspiesta visa šī kristietība. Un arī Danus, Jānis Danus tikko ir liecinājis šīs konferences laikā savā video, ka viņš uzskata, ka cilvēki jau tur iet, tāpēc, ka tur ir tik skaistas telpas, tur ir visi līdzekļi, tur var pulcēties, tur var paēst, tur var... Tur viss ir. Tas pat. Un tur arī iedos trūkumu cietējiem kaut ko, un rehabilitācija ir priekš atkarībniekiem. Bet pašu pamatiedzīvotāju dievsaziņas organizācijām nav nekā, tās tiek diskriminētas. Un šī gadījumā es izvirzu apsūdzību par genocīdu Baltijas jūras reģionā.
taisās vērstība, kuras mērķis ir izdarīt genocīdu pret vēlmu tiedzīvotājiem. Tā ir tīši tādu dzīves apstākļu radīšana šai grupai, lai to pilnīgi vai daļēji fiziski iznīcinātu. Un tā ir joprojām inkvizīcija. Un tā ir mūsu dievestības tūkstošgadīgā noliekšana un kolonizācijas un okupācijas sistēma. Un tā ir pavedzināšanas sistēma. Un šeit man ir zviedru grāmata, kas ir taisni par verdzību. Par to, kā verdzība ir tūkstošiem gadu tikusi īstenota uz šīs zemeslodes. Šeit vēl pietrūkst pirmā triloģijas daļa. Un godīgi sakot, kad es viņu pārlasīju, tad jāsaka tā, ka arī pēdējā šī sadaļa, kas ir no 1800 līdz mūsdienām, neietver moderno dzimbūšanu, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Moderno feodālo, jaunu feodālo korporatīvo dzimbūšanu. Bet tā ir labi aprakstīta citās grāmatās, kuras es jau esmu arī jums parādījusi. Un, bet tajā grāmatā par dzimbūšanu ir labi parādīts tas, kad tomēr ir zināmas tradīcijas, kuri cilvēki tad ir šo dzimbūšanu veidojuši. Un tie tad arī, tomēr ir arī lielā mērā korporācija īpašnieki, par kurām mēs runājam un kurus mēs kriminalizējam. Un te ir jāņem vērā, ka šī Jehovas mācība, tā ir vienas etnoģenētiskas grupas mācība. Un es esmu uzfilmējusi arī izredzētās tautas žīdu kongresu vispasaules. Un ar viņiem esmu vairākas reizes uzrunājusi vēl vēlākais. Pavisam nesen uzrunāju un visu laiku esmu mēģinājusi sadarboties ar žīdu tautu un tur ir sistēmiskas zināšanas gūtas no viņiem esmu mācījusies un lai varētu izprast kā šī sistēma mums ir ieviesta. Tātad. Šeit ir mazā toriņa. Kuras mēs pilnīgi neko nesaprotam. Tā ir ļoti gudra sistēma, jo cilvēki nesaprot šo valodu. Un viņa tiek lietot tik vienā valstī. Un korporāciju un finansālu struktūru īpašnieki ir žīdu ģimenes lielā mērā. Statistiski lielā pārsvarā. Un to informācija arī ir pieejama Wikipēdijā. Un un visa šī ir Kaganāta grāmata. Tas ir Kagal. Kagals. Šī grāmata saucās Kagal.
Un tajā žīdu sistēmā viņiem ir sava likumdošana pašiem pilnīgi, savu valodu, savu likumdošanu, vairākas, divas valodas viņiem vismaz ir. Tad ir savu likumdošanu, savas tiesas, savas izpildu institūcijas, savas baznīcas. Un tas ir ļoti labi sakārtots. Un savu finansiālā sistēmu galvenais. Un tāpēc katrā valstī viņiem ir sava valsts pašiem. Un lielā mērā viņi ļoti labi zina, ko viņi dara. Viņi vienmēr iekārtojas tādos vēstvagaru pozīcijās vai vēsturu pozīcijās. Un ir tikai viena problēma, ka viņi ir pārreikinājušies un radiācijas putekļi nešķiro, kur ir vergi un kur ir vergvagari un kur ir vergi tur. Un tāpēc arī mīļajiem žīdiņiem nāksies tomēr samierināties ar to, ka viņi nevarēs iznīcināt šīs planētas iedzīvotājus tik iecerētā daudzumā, kā tas ir ieplānots. Un nāksies tomēr decentrifugēt visus šos iesāktos genocidālos procesus, lai vienkārši saglabātu dzīvību planētas Zeme. Un mācoties no viņiem, arī ir risinājums, kā to izdarīt. Un tas ir katrai etnoģenētiskai grupai ir jāmācās no žīdiem, un jākopo pašiem sava finansiālā, garīgā un izglītības sistēma un pašiem pa savām dzimtām, par savām kopienām, par savu tautu ir jāuzņems pārskatām atbildība un vadība. Tātad, ja šeit šis globālais genocīds tiek veikts iznīcinot etnoģenētiskās grupas, kuras nepakļaujas vergturiem, tad metodika ir tieši pašiem savas etnoģenētiskās grupas aizsargāt un sakārtot viņu drošību. Ja? Un tāpēc ir tās pamatiedzīvotāju tiesības, katrai grupai pašai savas, un nekādas citas uzbāst viņiem nedrīkst, tāpēc, ka ir kara apstākļi, un mēs esam, mēs būtiski tiekam iznīcināti šobrīd. No visām pusēm tiekam vajāti, pazemoti, paverdzināti, aplaupīti, lai cik mēs esam izglītoti, lai cik mēs neesam godīgi un vareni, mūsu bērni, tiek, ir burtiski vergu gaitās. Un te vēl ir B punkts otrajā pantā par genocīdu. Ne tikai miesas bojājumi, bet arī novešana līdz psihiskai slimībai. Ja? Un tas ir apmēram tas, ko es šodien gribēju pastāstīt. Un rītā godātā tiesa, es jums sniegšu personīgu liecību par to, kā mana dzimta personīgi ir izgājusi cauri inkvizīcijas gadu desmitiem un simtiem. Un kā tiek veikts genocīds pat manu dzimtu un kā tā izmirst. Un
Tas man būs visgrūtākais uzdevums, kur es veikšu rīt. Bet tas ir jāizdara. Un es to izdarīšu.